to bál, Palik? Nevadí. Nevadí. Nu, tu gribi tev, lai tevi bomžē skājām paņem. Zirna kre cilvēki ir treniņi. Helmskungs Reinis. Reini, tā virva tur sūdīgi turās, tad tu uzmanies no lieliem vecieniem. Nu, viņa var aizslīdēt uz vienu valu. Īstās, ka nē. Kas? Nē. Nu, liekas, nebūs interesanti. Davai, sāc jau kā taušā. Palākā vēl bišķi un davai. Cik tev tu vispār ir zeme? Cik tev tu ir zeme? Ā. Man 10. Reini, uzmet grādus. Apgriezies ap savu asti lecienā. Farita. Ej, tu dirzi, bļēt.